sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Labvakar visiem futbola cienītājiem! Tikko beidzās futbola spēle Latvija-Norvēģija, un uz sarunu es aicinājos galveno 1-1 TV ekspertu Edmundu Novicki. Sveiks, Edmundu! Sveiks, Aldi! Man patīk, kā tu tur eji tagad. Tā kā tev tur neliņšo nostā. Nē, es esmu maskējies, man nav kaut kāda atpazīšana zīme. Nu, ja ar tevi tagad skaļi runāšu latviski, varbūt kāds piesīsies, bet vispār Norvēģija ir top no drošības viedokļa. Te vietēji neslēdz dzīvokļus, ciet neslēdz mājas, ciet pa nakti var mierīgi staigāt. Drošības līmenis super. Arī sporta fani, es domāju, nav gatavi pa mutis izpēc neveiksmi. Nu, ko sāksim bišķi pa spēli. Tev pārsteidz rezultāts? Laikam jau, ka nē. Ja jau mēs Turcijā nospēlējām 3-3, Melnkalnē 0-0, tad šāds scenārijs pastāvēja. Vienīgais tas, ka mums Norvēģiem bija top līmenī. Viņiem bija jāuzvar, lai cīņu turpinātu par pasaules kausu. Un es biju sagaidījis, ka Norvēģi parādīs 100% no 100%, ko viņi var parādīt. Protams, viņam nebija Holanda, bet es biju gatavs tam, ka pamatīgi mūs spiedīs, pamatīgi būs ofensīva un tā tālāk. To es sagaidīju, bet tas, ka Latvijas izlase var dot pretī un var nospēlēt sakarīgi un disciplinēti un pacietīgi un arī atrast arī pretspēli un savus momentus, es par to biju pārliecināts un pirmais puslaiks vispār bija tāds, kā es, teiksim, arī sagaidīju. Apmēram otrajā puslaikā pavisam smagi kļuva, tur kaut kur arī spēka resursi iespējams beidzās, bet nu, kā bija, tā bija, rezultāts ir labi. Ok, bet atceroties tavs prognozes pirms šī cikla, tu biji diezgan pesimistisks. Ir kaut kas pamainījies? Bet cik es punktus devu, vai tu atceries? Manuprāt, es apmēram tikai devu, cik mums šobrīd ir. Nē, bet tu jau vispār pa izlases biji, tāds nesevišķi pa treneru iecelšanu, pa daudzām lietām. Nu, tagad tu savus domas esi izmainījis, vai neesi vēl? Noteikti, ka līdz šim šis cikls ir ar plusa zīmi, un var teikt, ka es esmu izmainījis domas, biju gaidījis, ka būs smagāk. Tiesa gan, jo projām tā atslēga spēle mums vēl paliek, jo, kā zināms, par nešķirtu tikai viens punkti, viņš par uzvaru 3 punkti, un ja Gibraltārā uzvaras nebūs, tad tā darvas karota tajā medus mucā būs diezgan liela. Tā kā vēl jāsagaida šī pēdējā spēle, bet jā, spēles pret grupas līderiem, pret grupas favorītiem ir ļoti labas, arī atceramies to pašu spēli par Turciju, Rīgā, kur neveiksmīgi zaudējām, bet bijām pelnījuši vismaz nešķirtu. Tā kā izlase, jā, izlase, es teiktu, ka progresē. Tas, ko es varu par Daini Kazakeviču pateikt, atkārtot, ka viņš pieturas pie sava izvēlētā ceļa, nemētājs, neraustās, izvēlas tos pašus spēlētājus, un ar katru nākamo spēli var redzēt, ka tie spēlētāji viens otru labāk jūt. Nu, un atkal, ja paskatāmies uz arī futbolistiem, leģionāri mums nav slikti spēlē normālās, labās līgās, virslīgas čaļi, nu kā kurš, protams, ka, piemēram, Rīga komandā bija krīze, bet taip šā laikā šodien par galveno varoni kļuva Rīga futbolists Vārtsaks Ozvalds. RFS labā līmenī visu sezonu ir aizvadījuši, arī spēlējuši Eirokausos pret spēcīgiem pretiniekiem lielos stadionos, un izlasē to arī var redzēt, ka viņi spēlē ar lielāku pārliecību, nosvērtību un nebeidās no šāda ranga pretiniekiem. Nu ko, pat dažs vārds pa spēli, sastāvs, kas tev varbūt, nu pa sastāvu, iedod savu komentāru par sākumu sastāvu tieši? Par sākums sastāvu, jā, bija liels jautājums, vai būs atkal tā pati mūsu aprunātā tēma, kur divi garie uzbrucēji būs vai nebūs. Nu, Melnkalnē bija, nu, tik tā kā es arī domāju, ka šis variants, laikam, ir dzīvs, jo, nu, tā kā mēs ar tevi runājām, tad tas nebija iemēģināts, un tad to tiešām bija grūti prognozēt, un visu cieņu tādā ziņā arī trenerim par drosmi, pret stiprām komandām spēlēt ar diviem uzbrucējiem. Jo uzreiz tieši vidējā zona un tas balanses un vispārējais, bet mēs šo ceļu esam arī izvēlējušies un pagaidām pierādās, ka diezgan arī veiksmīgi. Tā kā divus uzbrucējus es pat gaidīju, redzot tas, kas notiek pēdējās spēlēs. Mazliet izbrīnīja, ka ir balsta pusargu pozīcijās divi pusargi, Mārtiņš Čigurs un Edvards Emsis, jo nu, bija lielas bažas tieši par aizsardzību. Mēs jau tā spēlējam ar diviem uzbrucējiem, un tad mums vēl ir Mārtiņš Čigurs, kurš ir arī vairāk uzbrucējis, nevis aizsargs. Nu, un par to bija lielas bažas, bet kā tikko uzzinājām pēc spēles preses konferencē, tad Artūris Zuzins veselības problēmu dēļ nevarēja šodien spēlēt, tā kā tur nebija principā opciju, bija ļoti, ļoti mazas variācijas iespējas. Tā kā saliekot visu kopā, laikam viss diezgan loģiski, un, protams, varbūt žēl, ka Raimonds Krollis tur tiek tikai pēdējā minūtē, bet atkal šodien tā spēle attīstījās tādā veidā, ka bija jāsargā rezultāts, un kardināls agras maiņas veikt neprasījās, un
ja mēs būtu ātri 0-3 nonākuši zaudētājos, es domāju, Krolis uznāk varbūt jau pēc pirmā puslaika vai 50. 60. Minūte, bet tā kā bija 0-0, tad viņš atkal līdz pēdējiem gaidīja to savu iespēju, un tās minūtes viņam nekrājas. Kopumā visi lēmumi, visas taktiskās pieejas, viss bija, manuprāt, pārdomāti un labi. Arī taktiku mainījām spēles gaitā, sākām ar 4-4-2. Pēc tam jau, kad Duldriķi nomainīja par Tigoru Tarasovu, tad bija papildus pusvars 4-5-1. Diezgan zemu nosēdāmies, sargājām rezultātu un izdarījām to. Kā tu nokomentēsi vispār spēli? Manuprāt, spēle bija skatām, un es domāju, kulminācijas punkts bija tieši šī vārdsarga darbība Ozola. Ja? Varbūt šis čals tagad ir, nu, es nezinu, Turcijas varons tagad, ja? Kā saka? Jā, ja tu paskatīsies Twitterī, Latvijas futbola federācijas Twitter kontu, kas tur notiek, cik tur ir atbilžu no turku faniem, visi saka paldies Latvijas izlasē un it sevišķi Robertam Ozolam. Viens uzrakstīja turku fans, ka viņš gaida Ozolu ciemos un ka Ozols var palikt cik ilgi grib pie viņa mājās. Tā kā tur tiešām turki ļoti sekojušai spēlē un Ozols ir galvenais varonis. Kā jau minēju, Rīgai tā sezona neizdevusies un... Un arī pēdējās divas virslīgas spēles, tarp citu Ozvals nespēlēja muguras sāpju dēļ, ja nemaldos, nu viņam bija problēmas arī ar veselību. Un drusku izsitās viņš no spēļu ritma, un par to arī bija lielas bažas, bet redz, kā izgāja. Nospēlēja, dabūja arī ar celi pa galvu, un tik un tā vēl turpināja spēli. Un, starp citu, arī pēc mača, cik mēs to uzzinājām, arī devies viņš ir uz slimnīcu, lai viņam tur pārsietu galvu, tā kā tas sastums tiešām tur diezgan jūtams bija. Un arī vēl, ko es pateikšu, ka Dainis Kazakevičs arī atzīmēja tieši Robertu Ozolu, viņš teica tā preskonferencē, ka parasti nevienu neizceļ spēlētā, jo ir komanda un, zini, kā šis profesionālajā sportā šīs ir sensitīvas tādas lietas, tu nevari vienu izcelt un citu ne, bet šoreiz viņš izcēla Robertu Ozolu un pateica, ka tieši tas, ka Roberts tajā brīdī nolēma turpināt spēli ar sasistu galvu, ka tas bija tās ļoti varonīgs, labs mentāls signāls visai komandai un arī tas ir palīdzējis ar pēdējiem spēkiem nosargāt neišu tieši Robertu Ozolu. Šis varonīgais, vīrišķīgais lēmums. Ok, Kazakevičs tikai vienu paslavēja, bet ko Edmunds Novickis, kur spēlētāji īpaši paslavēja šodien? Jā, nu, manuprāt, atkal centra aizsargi nospēlēja labi Černomordijas, varbūt arī zaudēja pāris gaisa divcieņas, kur bija arī beigās sitiens nedaudz pāri pārliknim, bet viņš maksimāli saržģīja tā sitiena situācijas pretiniekiem gāja divcieņā, gāja grūstīties. Dubra arī, manuprāt, diezgan nevainojami nospēlēja. Visa aizsardzības līnija ir Kauskas savaļnieks. Atklāt sakot, man neviens nekrit ārā. Man grūti arī kādu pakritizēt. Protams, ka bija arī kļūdēni lēmumi pāris reizes. Tas pats Gaņiks, kur varēja sāsināt spēlēt uz priekšu, pārcentās nospēlēja atpakaļ, pazaudēja bumbu, kaut kur atveda. Tāpat Roberts Uldriķis pirmajā puslaikā bija viņam divas sitiena pozīcijas, manuprāt. Tikai tāpēc, ka es viņu vērtēju ļoti augstu, viņš ir uzbrucējis, kurš prot gūt vārtus, manuprāt, viņš varēja izspiest vairāk no šīm epizodēm. Tā kā tādas kaut kur mazos pārmetumiņus mēs varam atrast, bet visā visumā izlase nospēlē, manuprāt, lielisku maču. Tas pats Gutkovskis atkal ļoti labi gāja divcīņās un cik varēja tik izdarīja visi malči. Nu tad pēdējais jautājums attiecībā, ko tu gaidi no spēles Gibraltāro tieši? Ko tu gaidi? Nu, gaidu trīs punktus. Es jau pie tevis citā raidījumā arī teicu, ka akceptēšu arī neskatāmu uzvaru, jo tur, ja šodien mēs darījām, nu, godīgi sakot, arī nevis netīras lietas, bet, teiksim, tādas, par kurām Norvēģu līdzstēji bija sašutuši un izsilpa, nu, proti visas laika vilcināšanas un kaut kur varbūt... Tas ir normāli. Tas ir normāli, vājāk, mēs stiprākiem tolaši dara, bet jāsprot, ka Gibraltārs tieši to pašu darīs pret mums. Un viņi to darīs savā laukumā. Tur nebūs latviešu līdzstēji, kuri varētu izsilt un pasteidzināt un tā tālāk. Tā kā ar to visu jārēķinās tā spēle, es domāju, ka būs sarežģīta. Pirms gada, kad bija izgāsts Nāciju līgas cikls, mēs tieši pēdējo spēli Andorā nospēlējām ļoti labi 5-0, uzvarējām ātrus vārtus, iesitām, visi bija tādi pozitīvi noskaņojušies. Gribētos, lai šoreiz ir kaut kas līdzīgs, bet to es tomēr sagaidu, ka būs ļoti grūti, turklāt, cik arī no Kazakeviča sapratām. Tas pats Zuzins visticamāk nevarēs spēlēt, un šodien otro dzelteno kartīti dabūja Edvards Emises, arī tās pozīcijas spēlētājs, kurš tagad ir diskvalificēts. Tā kā mums arī vidusdaļā diezgan lielas problēmas ar sastāva izvēli, ar cilvēku resursiem, tāpēc es sagaidu, jebkurā gadījumā grūtu spēli, bet šajā brīdī es tiešām sagaidu no Gutkovsko Nulderķa to līderu lomu. Ir varbūt kaut kur jānospēlē vienkāršāk, jāmet bumbu uz priekšu, un es ceru, ka kāds no šiem diviem uzbrucējiem
tos vārtus gūs un pavilks izlasi. Nu ko, vienu jautājumu es tev atstāšu pēc pēdējās spēles ar Gibraltāru. Tas būs tāds, kādu tu, ja būtu skolotājs, kādu tu savam audzēknim iedot atzīmi, ja? Šī cikla laikā tā kā sagatavojies, mēs nevaram pēc pēdējās spēles, nu šodien mēs nevaram vēl iedot atzīmi, bet tā kā gatavojies atzīmes likšanai. Es tikai uzreiz varu pateikt, ka šī pēdējā spēle vēlreiz viņa to temperatūru var no līdz mīnus grādiem vai līdz plus lieliem grādiem ļoti nosvārstīt, jo, teiksim, par Turkiem, nu, kur mēs zaudējām 1-2, nu, varēja būt neizšķirts, beigās zaudējām, bet tā spēle, teiksim, nemaina kopējo vērtējumu par izlases. Mēs redzējām, ka spēle bija laba, sakarīga un tā tālāk. Tad pret Gibraltāru te būs tikai un vienīgi rezultāts svarīgs, un ja nebūs uzvaras, tad, kā jau teicu, daudz labi paveiktais atkal būs daļai izniekot. Nu ko, paldies Edmund par sarunu, tu uz Gibraltāru brauc? Nē, braukšu atpakaļ rīti uz Latviju. Tad es tev gaidu atkal pirmdienas vakarā Clubhouse'ā, atkal parunāsimies, tu jau man paslavējis, tagad nevar izgāsties vairāk. Tagad jā, nevis katru otro reizi par futbolu runāsim un saucam. Bet katru reizi. Jā. Jā, bet arī sagatavojies par kvalifikāciju kopumā, par komandām, kuras tiks, kuras netiks, arī par to viss. Ja? Labi, paldies Edmund un veiksmi. Atbraukt mājās. Jā. Paldies Tom, paldies veiksmi. Sadarbībā ar 11 LV par atbildīgu spēli.